24. aprīlī Latvijā norisinājās Lielā pavasara talka. Organizatori uzsver, ka iedzīvotāju aktivitāte šogad bijusi liela visā valstī. Arī daugavpilieši godam pastrādāja, kopumā savācot vairāk nekā 15 tonnas atkritumu. Daugavpils pašvaldības teritorijā talkošanai oficiāli bija pieteiktas 45 vietas. Izsniegta vairāk nekā 1500 atkritumu maisi. Tas ir mazāk nekā pirms 2 gadiem, kad uzkopšanu veica lieli kolektīvi. Taču, salīdzinot ar pērno gadu, kad jau bija sākušies pandēmijas ierobežojumi, iedzīvotāju aktivitāte ir gana liela. Rosīga uzkopšana norisinājās pie Stropa estrādes Laucesas upes krastā Aiviekstes ielas rajonā, Čiekuru ielas apkārtnē neredzīgo biedrības mikrorajonā, kā arī citās Daugavpils vietās. Ļoti aktīvi bija bērndārza kolektīvi, kas uzkopa savu iestāžu teritorijas. Skolēnu dalība lielajā talkā šogad objektīvu iemeslu dēļ izpalika. Lielās talkas aktivitātes palīdz sakārtot apkārtni, taču pamatā šo funkciju veic pašvaldība. Ik gadu Daugavpils teritorijā tiek likvidēti vairāki 10 stihisko izgāstuvju. Kopš gada sākuma jau ir sakoptas 9 vietas, savācot 120 kubikmetrus atkritumu. Kopumā šī gada budžetā stihisko izgāstuvju likvidēšanai paredzēta vairāk nekā 35 tūkstoši eiro. Šo naudu varētu novirzīt pilsētas labiekārtošanai, taču nākas tērēt būvniecības atkritumu autoriepu un citu gružu savākšanai no pilsētas mežiem un pļavām. Komunālās saimniecības pārvaldes speciālisti regulāri apseko pilsētas teritoriju. Vietas, kur pastāvīgi veidojas stihiskās izgāstuves, ir iekļautas arī pašvaldības policijas patrulēšanas maršrutos. Ik gadu par apkārtējās vidas piesārņošanu tiek sastādīta vairāki 100 administratīvā pārkāpuma protokolu. Naudas sots fiziskajām personām ir no 70 līdz 1000 eiro, juridiskajām no 250 līdz 2800 eiro. Daugavpiliešus aicina atbildīgi izturēties pret apkārtējo vidi. Ja esat kļuvis par liecinieku pilsētas teritorijas piegružošanai, par to var ziņot komunālās saimniecības pārvaldei vai pašvaldības policijas dežurdaļai. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes, sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.